Sveicināti, Rīga TV 24 skatītāji. Esam ieradušies studijā un runāsim par to, kā tad varētu palīdzēt un vairāk atbalstīt C hepatīta slimniekus, jo nu, ir plānoti un tiek meklēti kādi risinājumi, lai to izdarītu. Sarunāšos ar Kristapu Kauguru, hepatītās biedrības pārstāvu un Olitu Mengoti, hepatītās biedrības vadītāju. Labdien! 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 Jāsāk noteikti ir ar to vispār, kas ir C hepatīts. Lūkš jums izstāstīt. Jā, īsi, kodolīgi pateikšu. Nu, C hepatīts tā ir vīrusa infekcija, kas diemžēl pie mums ir ļoti izplatīta. Apmēram pēc 2009. gada pēdējās izpētes, apmēram Latvijā ir inficēta ar C vīrusa hepatītu ap 40 tūkstošiem pacientu. Skaitli var nosaukt kā lielu, tad jā, izplatība. Tā ir ļoti liela izplatība, jā. Vai un kādi ir simptomi, cik saprotat, cilvēks var vispār būtībā nodzīvot savu mūžu un tā arī pat neuzzināt? Tā jā. Diezgan dīvaini un nu, nav īpaši patīkami. Jā. Nu, redziet, šī slimība ir tāda, kad viņai nav simptomu nekādu. Nu, vienīgi, kas ir nogurums, kaut kur varbūt labajā pusē vēdera, kaut kur tā kā tāda spiedoša sajūta, un tas ir viss. Tā nav dzelta, redziet, ja ir akūts hepatīts AB, ja, tad ir dzelta, bet pie C vīrusa hepatīta nekas nav. Un šī slimība ir tiešām, es kā visur esmu uzsvērusi, tā nav slimība, kuru iegūst nepareizi vedot dzīvesveidu. Kā tur lielākā daļa narkotikas, nu varbūt kādam tur arī ir, ja, bet nu tā ir cita lieta, ja. Bet pārsvarā tie ir inteliģenti cilvēki no 20 līdz 45-50 gadiem. Un diemžēl šī vīrusa infekcija var skart mūs, jebkuru iedzīvotāju. Kā tad cilvēks dodoties pie ārsta vienīgi var uzzināt un kādas pārbaudes viņam ir? Jāveic. Un vai ārstam vispār var rasties aizdomas? Aizdomas rodās pašam pacientam. Un tad viņš dodās pie ģimenes ārsta un lūdz, lai viņam nozīmē analīzes uz vīrusa hepatīta C. Tā mēs esam jau lūguši ģimenes ārstiem. Nu, vajadzētu vispār vienreiz gadā katram ģimenes ārsta praksē esošiem pacientiem noņemt to. Nu, bet, diemžēl, tas nenotiek tā. Tā situācija ir tāda, ka šobrīd vispārēj Latvijā netiek veikts monitorings par C hepatītu. Tas cipars par 40 tūkstošiem arī ir tikai aplēse no, nu, no 2009. Gada pētījuma. Bet tā iespēja katram individuāli mums saņemt nu, šo ziņu pārbaudīties, tā ir tikai tad, ja pacients pats izrāda savu iniciatīvu. Ārstam nav nekāda iemesla nosūtīt vispārējā kopējā valsts apmaksātajā un regulāri izejamajā asinsainā tas neparādās. Tas ir speciāls tests, ko nu, ja tu īpaši nejautā un nelūdz, tad to veic tikai un vienīgi tad, ja cilvēks nodod asins, tad, ja sieviete ir grūtniecības stadijā, un tad, ja cilvēks ir nonācis pie kādas smagas operācijas. Citos gadījumos, diemžēl, to nav iespējams konstatēt. Ja vien pacients pats nepieprasa šo maksas pakalpojumu. Vienīgais arī tie, kas, teiksim, aktīvi piedalās asins donoru centrā nododot asins saviem vai radiniekiem vai arī tāpat nododot, ja tur asins donoru centrs visiem pacientiem, kas nodod asins, veic šīs analīzes. Un tad viņi tūliņ ziņo un pasaka, kur griezties. Jā, minējāt šo te, ka nav būtībā tādas nu, drošas statistikas, ir it kā šie 40 tūkstoši. Runājot varbūt par pētījumiem, varbūt tādu, vai ir veikt kādu visaptvarošu pētījumu par ne tikai slimniekiem, bet C hepatītu kā tādu Latvijā? Diemžēl nav tāda pētījuma. Tas vienīgais bija 2009. Gadā, ko Latvijas infektoloģijas centrs veica, un tad bija tāda aplies, ka katrā ģimenes ārsta praksē varētu būt 35 inficēti pacienti. Katra ģimenes ārsta praksē. Ir kaut kāda pētījuma, kas ir tieši medicīniskai pētījuma, kas jau vairāk ir zinātniska pētījuma un ir saistīta ar ārstēšanas metodoloģijām un to.
Es zinu, kad profesors Pauls Pumpēns ir veicis, pat mēģinājis veikt pētījumus par C hepatītā poti, jeb nu, šādu te līdzekļu izstrādi, bet, nu, diemžēl tā medicīnas kopējā nostāja ir, ka tas, diemžēl, laikam nebūs iespējams. Ir vienīgais iespējams rast labākus un aizvien labākus veidus, kā ārstēt šo slimību. Kādas, nu, ja cilvēks tad dzīvo savu dzīvi, viņš nezin, ka viņš iespējams ir slims, kādas vispār varbūt sekas, ja netiek ārstēts C hepatīts? Ja C hepatīts netiek ārstēts, nu viņš var ilgi, teiksim, nu cilvēks, nu teiksim, ja viņš griežās kaut kādas veids medicīniskās manipulācijas, jo tagad arī, teiksim, ja cilvēks nokļūst arī, teiksim, slimnīcā, arī viņam tur pārbauda, ja? Bet tā viņš nevar uzzināt, viņš var dzīvot 10-20 gadus, kamēr viņam parādās komplikācijas. Un kas ir neārstēts C hepatīts, pāriet aknu cirozē un aknu ciroze pāriet vēzī. Un tad jau, diemžēl, šī ārstēšana ir daudz, daudz dārgāk nekā izārstējot vienu pacientu. Pagaidām mums ir pegilētie interferoni un vēl tāds ribavirīns, ja, ar ko tiek ārstēts. Un redziet, katram pacientam ir savs tāds saucamais genotips, ko nosaka, cik ilgi viņam ir jāārstējās. Ja ir pirmais genotips, diemžēl, vairāk pie mums ir tie pirmie genotipi, kur jāārstējās 48 nedēļas. Otrais, trešais, ceturtais, tur ir atkarībā arī no tā vīrusa aktivitātes. Tad viņiem ir apmēram kaut kur 4 mēneši, jā, vai 6 mēneši, nu tā, apmēram. Individuāli tas viss ir. Tieši, nu, varam tagad ķerties klāt izmaksām, kādas ir. Kāda ir šie ārstēšanās izdevumi, skaitot kopā gan to, ko šobrīd sedz valsts, gan to, kas pašam cilvēkam ir jāmaksā? Šobrīd ir tā, ka katram pacientam tīri tā zāļu deva, jeb sauksim to tādā vienkāršotā valodā. Vidēji maksā šīs terapijas viena mēneša cena, tikai zāļu deva. Mēs šeit nerunājam par medicīnas pakalpojumiem un transporta pakalpojumiem un visām pārējām lietām. Tā maksā vidēji 800, tagad uz precīzi nepateikšu, 820 laikam eiro. Šobrīd, protams, ministrija ir izdevies nedaudz šo cenu mazināt. No šīs summas valsts apmaksā 75%, 3/4, un to 1/4 ir jāmaksā pacientam. Bet tā problēma ir tā, ka tā 1/4 tīri no zāļu devas sastāda 210 eiro. Un lielai daļai pacientu ir nepieciešami papildus medikamenti, kas mazina smagās blakus parādības, blaknes šīm te ārstēšanas procesam, kas kopā veido aptuveni 300 eiro. Tad mēs varam droši teikt 210 līdz 300 eiro, kas ir nu, tuvu robežām, kas mums vēl tikko nesen bija minimālā alga. Nu, šobrīd mēs esam to cēluši, bet mēs zinām, ka liela daļa cilvēku saņem minimālo algu. Šim cilvēkam nav iespējams vairāk atļauties to. Patiesībā pēc minimālās algas viņam daudz mazāk nekā tev nepieciešams samaksāt mēnesī. Un tad tas stāsts ir tās, ka tie cilvēkiem banka nedod, protams, nekādu aizdevumu, jo, protams, šis cilvēks ir paaugstināts risks un paaugstināta riska kategorija. Un tad ir tikai un vienīgi tā iespēja, vai tev ģimenei ir kādi iepriekšēji uzkrājumi, kurus tu var pārdot, vai tev ir kāda vieta, no kā aizņemties. Un tā ir vienīgā opcija. Citādāk iespējama risinājuma nav, ja šis cilvēks nav gan rocīgs, viņš nevar atrast citu risinājumu. Es atvainojos vēl vienu piebildīt. No 2012. Gada sociālais dienas iedeva vēl šai terapijai trūcīgās ģimenes status, ja varēja iegūt. Ja? Ja var iegūt, arī šodien viņš pastāv. Tad ir par brīvārstējās. Bet kurš tad var iegūt? Tas trūcīgo ir tās ģimenes, pie kura, īstenībā nu, piestrādāšanas ir. Tad ir garš stāsts par to, kā ir jāmāna valsts un ieņēmuma dienas, lai tu spētu saņemt šo statusu. Jā, un cik es atprotu, par 100% apmaksā arī jā, nu šīm te trūcīgajām personām un arī bērniem līdz 18. Līdz 18. Gan mūsu biedrības, gan arī daudz citu pacientu biedrības. Pūļa rezultātā pagājušā gada budžeta pieņemšanas, ne šī pēdējā, bet iepriekšējā procesā
valdība pieņēma lēmumu, kad bērniem līdz 18 gadiem visas valsts kompensētās zāles, tai skaitā C hepatīts, tiek apmaksātas pilnā apmērā. Vai ir zināms, sākumā par to, summas ir diezgan astronomisks, ja godīgi izsakoties C hepatīta ārstēšanai. Kāpēc tas tā ir? Slimība ir sarežģīta, zāles ir tādas specifiskas, kāpēc tas ir tik ļoti dārgi ārstēt C hepatītu? Jo, redziet, šīs zāles ir ļoti grūti arī izgudrot. Un tā zāles, kas pie mums bija agrāk parastais interferons, ja, kurš ļoti, ļoti maz varēja palīdzēt. Ja. Un tagad ir ribavirīns kopā ar pegilēto interferonu, un viņš ir daudz efektīgāks. Ja. Bet sakiet, kurš students, kas studē, kurš ir paņēmis kredītu, ja, kurš vēl var atļauties tos 300 eiro samaksāt? Viņš nevar atļauties. Un tāpat arī cilvēki daudzi, kam ir minimālās algas, un viņš nevar atļauties no tā. Un agrāk bija no paša sākuma vispār nebija nekas, nekādi atvieglojumi nebija, nekādi līdzmaksājumi nebija. Maksāja pilnu summu. Tas ir tas, ko mēs bieži runājam, kad Latvijā patiesībā, ļoti ciniski cilvēki mēdz teikt, ka Latvijā patiesībā ir maksas medicīna. Respektīvi, valsts mehāniski ir pateikusi apmaksājumu 75%, bet nav vērsusies un iedziļinājusies, ko nozīmē tie atlikušie 25% cilvēkam reālam, vai viņš to var sasniegt vai nevar. Šajā gadījumā, diemžēl, tā situācija ir, ka cilvēks nevar atļauties to maksāt un nav nodrošināti nekādi citi papildus līdzekļi, ne. Tas varētu būt jebkāds, jebkāds modelis, teiksim, tā varētu būt apdrošināšana vai valsts garantēti kredīti. Pieņemsim, mums nav tā nauda, bet mums ir veids, kā ļaut tiem cilvēkam to naudu aizņemties drošā veidā, kā to līdzekļus saņemt, izārstēties, atgriezties normālā apritē un pēc tam uz dzīves gaitā to naudu atdot. Tā situācija, ka, diemžēl, šim cilvēkam nav doti tādi līdzekļi un metodas, un Latvija ir vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kurai nav pilnībā apmaksāta šī pamata terapija. Protams, tā ir sauksim to par otrās paudzes terapiju, ir daudz jaunāki paudzes medikamenti ar daudz augstāku efektivitāti un daudz lielāku specifiku, tie ir arī daudz dārgāki. Par tiem vispār nav runa šobrīd. Cilvēkiem, kam šī terapija nepalīdz, un tur ir runa par 50% līdz 60% cilvēku, kam viņa ir efektīva, tad mēs varam teikt, ka tiem pārējiem 40% vispār nav izredzes. Ja viņi secina ārstēšanas procesā, ka šīs zāles viņam nedar, Latvija vairs nekompensē tās nākamās sadaļas. Un tad ir tas skaudrais stāsts, ko mēs visvairāk droši vien Olita ikdienā sēžot pie tālruņa uzticības telefona. Saņem šos jautājumus, kur tad man braukt, kur ir labāk? Tad arī mums jāsaka, kādu valodu labāk zini un kurā tu vari ātrāk iekārtoties darbā. Un tad arī tās visas, attiecīgi, ja kur cita Eiropas Savienības valsts tev spēš šo pamatu vajadzību nodrošināt. Tas mums cīniņš ir par to, arī, lai Latvijā tas tiktu. Par to nedaudz vēlāk vēl par to, kāda ir situācija konkrēti, ar ko jūs saskaraties. Vēl par šiem 75%, ko apmaksā šobrīd valsts, cik sen viņi to dara, jo vēlos jautāt, vai šajā 2009. Gada pētījumā tīri cilvēku skaita ziņā ir skaidrs, cik cilvēkiem no visiem slimniekiem ir pilnībā apmaksāts? Tajā 2009. Gada pētījumā nav nemaz fokusēts uz valsts šo te apmaksas sistēmu. Tas bija ļoti specifisks Latvijas infektoloģijas centra pētījums par to, kāda varētu būt Latvijas iedzīvotāja inficēšanās pakāpe no apjoms. Kas ir samērā augsts, jāatzīst, kad pats slimību profilakses centrs. Jā. SPKC pats savos datos ir norādījis to, ka Latvijā šī prevalencija, inficēšanās gadījumu skaits uz 10 tūkstoši iedzīvotājiem ir pietiekami augsts, ļoti augsts salīdzinājumā ar citām Eiropas valstīm. Tas ir sekas tam, kad vienkārši mēs 40% faktiski vispār nevaram izārstēt, ja metodas ir pieejamas. Tās netiek apmaksātas no valsts, ja viens cilvēks pats tam nevar atļauties. Un liela daļa mēs neārstējam, tā, ka arī tā pamata terapija nav vienkārši sasniedzama cilvēkam.
Tur nav domāts par to, šajā pētījumā, kā jūs jautājat, nav domāts par to, kā mēs to apmaksāsim. Tā ir katra ministrijas kopējā politika, kas pa gadiem ir bijusi. Tā ir bijusi sākot no nemaz neapmaksātas terapijas pašā sākumā, kad slimība tika atklāta, līdz 75% vienā periodā, tad citā periodā daļa krīzes tas tika samazināts līdz 50% un tad tika paaugstināts atpakaļ 75%. Apmēram tāda dinamika ir bijusi. Varbūt ķeramies, laikam jāiet raitāk uz priekšu, ķeramies klāt tam, kāda tad ir iespējama risinājuma, ko šobrīd sola darīt veselības ministriju un vai ir pārliecība, ka būs atrasti tādi konkrēti risinājumi, kas varēs tad būtiski mainīt situāciju. Nevis varbūt 5% klāt un 80% apmaksāsim. Varbūt nelielam ievadam ir tas, ka biedrība šo cīniņu uzsāka te ir 2 gadus atpakaļ. Mēs sākām ar vairāk kā 13 tūkstoši iedzīvotāju iniciatīvu, kur savācām paraksts, iesniedzām Saimā. Saima vienbalsīgi nobalsoja par to, ka šī problēma ir jārisina, un tad tas uzdevums tika attiecīgi pa ķēdi dots tālāk. Un tad kopš tā perioda ar dažādiem panākumiem mums ir izdevies pārliecināt visus nozares speciālistus, ka tā problēma ir jārisina tūdaļ. Un līdz šim mums nav izdevies tik radošs, tik ražens un konstruktīvs dialogs ar veselības ministriju, kas līdz šim bija izvirzījusi citas prioritātes. Tas mūsu prieks ir pēc šīs nedēļas trešdienas tikšanās saprast to, ka šobrīd veselības ministrija ir sapratusi, ka arī šī ir viena no viņu prioritātēm. Kā rezultātā veselības ministrija ir pievērsusies diskusijai par tiem mūsu piedāvātajiem modeļiem dažādiem, kādi varētu risināt šo problēmu. Tas, kas bija rezultāts šajā pēdējā tikšanās reizē, bija, diemžēl ministrs tā arī atzina, kad no ārs sistēmā dabūt papildus līdzekļus, īpaši jau, ja mēs runājam par lieliem papildus līdzekļiem, tad tas ir ļoti grūti un reizēm varbūt pat neiespējami, bet uzklausot biedrību un arī ministrijas speciālistus ierēģinus, mēs nonācām pie dažādiem aprēķiniem un secinājumiem, kā pārkārtojot esošo sistēmu, pārskatot šī brīža lietu kārtību, mēs varam novērst daudzus liekus un vienkārši nolaidības dēļ esošus izdevumus, kā piemēram cilvēks, kurus mēs neārstējam, šobrīd, kuru neārstēšanas process pārtop par daudz sarežģītāk, smagāku un dārgāku valstī, slimību, cirozi vai aknu vēzi. Ja to ārstē savlaicīgi, tad mums nav jāmaksā šiem cilvēkiem ārstēšanu. Šie cilvēki nekļūst par invalīdiem, viņiem nav jāmaksā pabalsti, viņi turpina maksāt nodokļus, un tas viss ir aprēķināms un saskaitāms. Tā skaitā ministrija izdevās arī samazināt šīs te esošās terapijas cenu par 20%, kas arī ir iegūms, un arī tādu mēs pie tā turpinām strādāt. Parunāsim par iespējamiem risinājumiem vēl turpmāk. Tūlīt mums ir telefona zvans studijā un noteikti kāds grib uzdot jautājumu saistībā ar to, ko mēs šobrīd pārspriežam studijā. Labdien! Sveiki! Lūdzu, uzdodēt jautājumu. Man te ir, vairāk es gan gribēju to uzdot ārstiem ar jums, bet kā saka. Mani pārsteidz tas, kad, teiksim, internetā ir un daudz par to runā, ka vajag ievērot, tomēr lielākā vai mazākā mērā diētu, ja? Bet saskaroties ar visiem dakteriem, dakteri pasaka, ka nekādu diētu nevajag, galvenais tikai nedzert alkoholu un viss. Un kāpēc? Nē, kāpēc es to runāju? Es runāju tāpēc, ka jauni cilvēki, pieaugušie cilvēki domā, vai pareizi ēst, tad tas nozīmē, ka tagad visādi pareizi. Bet, zinot jauniešus mūsējos, viņiem pasaka, nevajag nekādu diētu, tad var bliest iekšā kolas, čipšus, saldējumus un visādas citas lietas, jā. Un es nedomāju, ka tas ir pareizi. Man tas tā pārsteidz, kad dakteri saka, ka nevajag pilnīgi nekādu diētu. Jaunietis tā arī uztver, un ja viņam piedāvā kaut kādu tur dietiskāku pārtiku vai netik traktu, netik traku, viņš saka, ka man dakteris teica, ka man neko nevajag ievērot. To es gribēju pavaicāt, un otrs jautājums būtu, vai CHPT slimniekiem arī var dabūt grupu. Labi, paldies par jautājumu. Jā. Atbildes. Labi, es varu atbildēt. Tiešām, ko es varu teikt C hepatīta pacientiem, ja viņam ir atzītas C vīrusa infekcija un ja viņš sāk ārstēties,
viņam tiešām nekādu ļoti lielu saudzējošu dietu nevajag. Izņemot reknu sēdienus, kā šašliks un visus šitos. Un es domāju, ka Latvijas infektoloģijas centrā hepatologi to visu pasaka. Ir sevišķi kolas nav ieteicams tās, kas ir visas dzirkstošas tāds. Ja? Tas bojā, teiksim, drusiņi atstāja iespaidu uz aknu vai ne tādā vietā. Par grupu es domāju, kad zvanītājs bija domājis to, vai ir iespējams saņemt invaliditātes pabalstu. Es tā interpretēju to. To teikt, un atbildi ir jā, un Olīda droši vien var precīzāk pateikt. Mm-hmm. Jā, kas attiecās uz invaliditāti, tad, ja cilvēkam ir atzīts jau ciroze un vēzis, tad tiešām atkarībā no stadijas, atkarībā no stāvokļa, viņš var vērsties uz invaliditātes saņemšanu. Bet arī ārstēšanas procesā, cik jā. Es vakardien runāju ar vienu no mūsu biedrības biedriem pacientiem, arī ārstēšanas stadijā ar ģimenes ārstu un ārstu konsilijā atbalstu ir iespējams gan pirmās, gan otrās pakāpes invaliditāti saņemt. Nu, tas ir atkarīgs. Invaliditātes pakāpe piešķir pēc tā, cik ļoti tava darba spēja ir traucēta. Un tad procentuāli proporcionāli tam tev piešķir grupa. Tā kā jā, tas ir iespējams un tas noteikti arī ir papildus atbalsts. Redziet, katrs cilvēks jau ir individuāls un katrs cilvēks pieņem zāles arī individuāli. Vienam ir kaut kādas blaknes ar šīm zālēm. Viņi zvana un saka tā, vai man tā zāles neiedarbojas. Es saku, kāpēc? Man nav nekādas blaknes. Viņš ir kaut kur saklausījies, ja, kad ir šausmīgas blaknes un tā tālāk ar šito te. Es saku, nu priecājieties, ka jums viņas nav un ka viņas nebūs jums vairāk. Vai ne? Jo redziet, nu ārstēšanas laikā, nu pirmās, teiksim, pirmās tās nu, nedēļas, nu divas nedēļas, nu tad ir, nu kādas ir tās blaknes. Varbūt temperatūra, var mazlietiņi laust kaulus un tādas stāvokļas. Un mazlietiņi depresīva varbūt. Nu tās ir vislielākās blaknes. Mums ir pavisam maz laika palicis, vai kādas divas jautājumas varbūt paspējuši uzpasīt sākumā jums par to, kādus zvanus jūs saņemat un kāda ir tā ikdiena šiem te cilvēkiem, kuriem ir jācīnās ar C hepatītu? Nu, ziniet, te vajadzētu, vispār jau varētu uzrakstīt romānu par visu šito. Beidāsim tā cilvēki ir minūtē. Izmisumā. Jo viņi nezin, ja jūs zināt, kas notika pašā sākumā, tie bija 90. 95. gadi un vēl līdz 2000. Gadam saņemot ziņu, ka viņam ir tas C vīrus, cilvēki baidījās. Jūs nestāties priekšā, uz ko cilvēki bija spējīgi. Es vienu piemēru pieņemšu tikai, kur ģimenē sievietei ir atrasts C hepatīts, ja? Viņiem divi bērni, un vīrs uzzina, kad ir viņai C hepatīts, viņš paņem bērns un aizbrauc. Nu, stāties priekšā, kāda tā ir situācija. Tas ir tikai viens gadījums. Tad ir gribēja nu, atļauties, ārstēties nevar, ja? Jauns cilvēks, viņš saka, man nav ar ko ārstēties, es paņemšu degmaisīmu un iešu pie brīvības pieminekļa. Nu, tas ir tādi divi sīkumi, es negribu iedziļināties tajos visos. Galvenais jautājums ir, cik maksā ārstēšana, kādas ir zāles, ja? Un kā es pie viņām varu piekļūt. Tad viņi jautā, kā es varu iegūt trūcīgās ģimenes status un tā tālāk. Ja tam cilvēkam ir kāds īpašums vai kaut kas vai kaut vai mašīna, viņam neviens to trūcīgās ģimenes status nedos. Tie paši galvenie. Galvenais ir izmaksas un vēlreiz izmaksas. Man nav naudas. Nu, tas ir jautājums, ko es cik saprotu, tad, kas, uz ko tiek meklēt. Risinājumu divas minūtes mums palikuši, varbūt novēdzam sarunu ar to, kad mēs varam gaidīt kaut kādus reālus, redzamus risinājumus. Labi, es vēl vienu minūtu piebildīšu. Pavisam tiešām bijis ļoti manvarīgi. Vienu minūtu. Es ļoti gribu izteikt lielu pateicību mūsu jaunajam ministram Belēviča kungam par ļoti konstruktīvo mūsu sanāksmi un gribu viņam novēlēt, lai viņam ir tiešām enerģija un stiprums veikt šo lielo darbu. Un viņš apsolīja, ka visu viņš darīs un izrēķinās un jau mūsu klātbūtnē viņš teica, ko var iegūt, neprasot lieku naudu.
jo to neviens ministrs par tādām lietām nebija domājis līdz šim. Es varu papildināt, ka tie tuvākie soļi ir tas, ko ministrija apņēmās tultās darīt, ir jau pirmdien vadības tikšanās laikā uzdot iekšēju uzdevumus, sākt gatavot priekšlikumu ministru kabinetam. Tad tālāk šis te priekšlikums ir jāliek priekšā ministriem, ministru kabineta sēdē. Tur arī noteikti mēs sekosim un iesim līdzi un centīsimies palīdzēt ministrijai aizstāvēt šo te priekšlikumu. Atkarībā no tā, kāds tas būs izdevies sagatavošanā un pēc tam jau tad attiecīgi vai no to pieņem ministru kabinets vai arī dod lemšanai saimai. Katrā gadījumā gadi nebūs jāgaida un risinājums. Mēs ļoti ceram, ka tas varētu notikt nākamo, teiksim, 3-4 nedēļu laikā līdz sagatavošanai ministru kabinetā, un tad redzēsim, kā mums tur tālāk veiksies. Labi, cerēsim, ka veiksies, un paldies, ka atnācāt uz studiju. Esam izrunājuši šo tēmu, bet šobrīd gan es no jums atvados, un tiekamies jau pēc neilga brīža ziņu izlaidumā. Pagaidām visu labu!